Neviens viena autovadītājs Rīgas ielu remontu laikā šovasar iepazinis maršrutus pa sev mazāk zināmām ieliņām, kad navigācijas programma piedāvā apbraukt sastrēgumu, taču beigu beigās noved pie pastāvēšanas kādā citā satiksmes atzarā. Vērienīgi ielu remontdarbi ir skāruši daudzas, jo daudzas maģistrālās Rīgas ielas, izbraucot no pilsētas Jūrmalas vai Vidzemes virzienā, arī dziļākās iekšienē, kas no vienas puses liek novērtēt uzlabojumus daudzviet neapmierinošajā ceļu segumā, bet no otras puses liek bažīties, kas notiks septembrī. Kā sokas ar ceļu izbūvi un vai jaunā mācību gada sākumā viss turpināsies, pārunāsim ar Rīgas domas satiksmes un transporta lietu komitejas vadītāju Olafu Pulku. Labrīt. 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 Kā vērtējami ir tie remontdarbi pilsētā jūs ieskatā? Es domāju, sākam varbūt ar to racionālo pusi norisi termiņā, vajadzīgajā kvalitātes ietvarā, vai tur viss tiešām pēc schēmas rit, tā kā iecerēts? Nu, šobrīd tiešām Rīgā notiek, man liekas, vērienīgākie ielu remontdarbi vispār šajā gadsimtā, 128 ielās. Ja mēs runājam tieši par asfalta ielām, tās ir 38, piecās no tām remontdarbi jau noslēgušies. Ja par termiņiem jūs jautājat, tiešām termiņi šobrīd tiek visur ievēroti, nekur vēl neviens termiņš, teiksim, gala termiņš nav pārkāpts, kvalitāte arī tiek uzmanīta. Tā kā es domāju, ka visam jābūt kārtībā. Nu, skaidrs ir šis jautājums par to, vai skolas laikā būs pabeigt vai nē. Mēs nekad neesam solījuši, ka 1. septembrī viss remontdarbi beigsies. Būvsezona Latvijas klimatiskajos apstākļos ilgst, nu, labākajā gadījumā no aprīļa, tas atkarīgs no tā, kāda ir ziema, un labākajā gadījumā vēl var novembrī asfaltēt, ja ziema jau nav sākusies. Bet, nu, principā tas ir maijs līdz novembrim, tas ir tas normālais būvsezonas laiks. Un, ja mēs gribam, šobrīd mums ir apmēram, mums tāds, principā, pat teikt, tāds eksperimentālais gads šis ir, jo Rīgas infrastruktūra iepriekšējos gados ir tik tālu, diemžēl, nolaista vai novesta, ka mums šis ir tāds, nu, puse no tā, ko vajadzētu katru gadu remontēt, lai mēs varētu sasniegt labu ceļu segumu, teiksim, un varētu teikt, ka tas ir atbilstoši kvalitātei. Tātad, ja mēs redzam šo, ka šobrīd ir puse, nu, nekad nevarēs neviens izdarīt to trīs vasaras mēnešos. Tātad, jebkurā gadījumā mums būs jāsāk kaut kad, kad skola vēl nav beigusies, un jāturpina, ka skola vēl jau būs sākusies. Jūs sakāt, ka tā būvsezona sākas aprīlī, maijā, bet tāda sajūta tomēr neveļas braucot par Rīgas ielām, ka visi remontdarbi lielākoties tomēr vasaras otrā pusē. Tā ir? Jums taisnība. Šajā gadā, šis ir pirmais, es jau teicu, eksperimentālais gads, jo, principā, mēs pagājušajā gadā ministru kabineta noteikumos panācām grozījumus, ka mēs varam bez būvprojekta veikt šādus vērienīgus atjaunošanas darbus ielu segumam. Iela reizi vismaz 10 gados virskārti ir jānomaina, ja nē, tad jau ieiet jau dziļāk, un tad jau nepietiks tikai ar virskārtas nomaini, tad jau vajadzīgs tāds jau nopietns kapitālais remonts. Ko tas nozīmē? Ko nozīmē būvprojekts? Tas nozīmē apmēram 3 gadi, kamēr izsludina iepirkumu, kamēr projektētājs izstrādā, un tad pēc tam, nu, tas ir 3 gadi rēķina, tad nenotiek remontdarbi. Tātad šis ir, nu, inženieri sastāda defektācijas aktus, tiek apsakotas ielas, un mums ir iepirkt tāda tehnika, kas ir Somijā iepirkt, kas izbraukts viss Rīgas ielas. Mēs zinām, kāds ir stāvoklis Rīgas ielās. Un pēc tā, kad konstatē, ka ir tāda situācija, ka tur vajadzīgs remonts, tad sastādot šo defektācijas aktu, mēs varam veikt šos ielu remontdarbus. Tas nozīmē, ka mēs ejam laikam pa priekštiem 3 gadiem? Mēs ejam tajā ziņā, ka mums nav jāgaita tie 3 gadi, kam jau būvprojekts top. Ja? Mm-hmm. Skaidrs, ja ir vajadzīgi nopietnāk pārbūvi, tad ir vajadzīgs šis projekts, un tad šī iela netiek šādā, teiksim, sistēmā remontēta. Bet kāpēc tas ir šogad eksperimentās? Jā, mums nesanāca tik ātri ar iepirkumiem. Ir vajadzīgs iepirkums gan būvniecības procesam, gan iepirkums būvuzraudzībai. Un tieši ar būvuzraudzību bija šīs aizkavēšanās. Tādēļ mēs sākām tiešām vasaras vidū. Nu, te, nu, man jāatvainojas, cik es varu atvainoties, bet vienīgais, ko es varu pateikt, pat ja mēs būtu sākuši laikā, jebkurā gadījumā tie remontdarbi turpinātos arī rudenī. Viena lieta, ko es vēl gribu tomēr precizēt par, nu, transporta vienības skaits neizbēgam pieaugs ar septembri. Mēs zinām, jaunais mācību gads, vairāk skolēni tiks pārvadāti un atgriezīsies rudens masas pilsētā. Vai šajā kontekstā
Nu, viena lieta var mudināt dziļi elpot, nervozēt un tam līdzīgi, bet otra lieta, vai nevar kaut kādas pielāgojumas darbu grafikos veikt? Nu, piemēram, kaut kādas tā kā kredīta brīvdienas, tad remonta brīvdienas uz septembra sākumu, pirmajām pāris nedēļām, kamēr ieskrienas tāprīt. Ir kaut kas tāds plānots, pielāgojoties tam plūsmām, kas mainīsies, vai remontēs, kā remontējuši visu? Nu, es lūdzu dažiem būvniekiem, jo mums ir tā, ka termiņi beidzās 4. Septembrī, piemēram, Raņķa dambī ir paredzēts Biksēras ielā, kas varbūt nav tik liela, bet nu, Raņķa dambis pietiekoši liela. Pēc tam jau diezgan drīz arī Biķernieka ielā jābeidzās remontdarbiem un arī Vecmograva, Milgrāva lokos. Nu, varbūt viņi varētu ātrāk, bet saprotiet, ka tie remontdarbi nav tā, ka viņi sākās, mēs rēķinām, 1. Septembris, nu tad sāksim 30 vai 40 dienas pirms 1. Septembra, kad visa dokumentācija sakārtot, tad sākās remontdarbi. Un tad sākās tās dienas skaitīt uz priekšu, un tad viņas vai nu sakrīt, vai tas ir 5. Septembris vai 30. Augusts labākajā gadījumā. Tā kā, nu, redzēt, ja mēs to darām, tad nu, mums būs, tad būvnieks teiks, nu, labi, tad mēs nestrādājam, tad atkal pavalkam ilgāk vai kā, nu tur nesanāk. Es aicinātu būt tomēr pacietīgiem saprast to, ka tikai tā mēs varam šīs ielas stāvokli uzlabot, un es pat vairāk akcentētu drīzāk citas lietas, ja drīkst. To, ka skolēni tagad atgriezīsies Rīgā, skolēni atgriezīsies ielās, viņi arī nav pieraduši, kaut kur bijuši laukos, izbraukuši sporta nometēs vai kur citur, viņi tagad satiksies, būs priecīgi, kaut kur gribēs skriet. Esam lūdzu auto vadītāju uzmanīgi, mums ir visur brīdinājuma zīmes izlikts par to, ka 30 km stundā pie izglītības iestādēm, tā kā tam vajadzētu pievērst uzmanību. Vecākiem arī vajadzētu pārunāt ar bērniem to, ka tiešām nu, mēs esam, Pilsētā ir arī autosatiksme, tā kā visiem kopumā jābūt saprotošiem un uzmanīgiem. Un 2. Septembrī mums Rīgas satiksme ir braukšana bez maksas. Nevajadzēs nekāds e-talons, neko reģistrēt, varēs braukt bez maksas. Tā kā es aicinu to izmantot. Tāpat es atgādinu, ka arī visā mācību gadā visiem Rīgas skolēniem bez maksas braukšana Rīgas satiksmē. Tā kā lūdzu, visi izmantojam šo, un tad arī to mašīnu būs mazāk ielās. Jūs pieminējāt šīs ātrumu ierobežojošās ceļa zīmes par 30 km stundā. Cik liela problēma Rīgā vispār tā ir ātruma pārsniegšana? Un vienlaikus jau sanāk arī, ka visi šie remontdarbi viļus vai neviļus piebremzē to ātrumu un savā ziņā arī atrisina šo problēmu, kamēr ir remontdarbi. Jums ir taisnība. To jau daudz arī ir jokojušies, ka ja ceļa stāvoklis ir slikts, tad arī tad brauc lēnāk. Un tik līdz salaboto ceļu, tad citi priecājas, citi atkal mēģina pakāpt ātrumu. Nu, es ļoti aicinu to būt saprotošiem, jo saprotiet, tad pat ja deiksim, liekas, nu kas tad tur ir izrēķināta statistika, ka tik līdz ātrums ir mazāks, tad šie letālie gadījumi ir krietni samazinās. Un visa šī statistika ir, un tā nav tikai Latvijā, tā ir visa pasaules statistika. Tā kā esam uzmanīgi, nav jāskiem pilsētā. Pilsētā nav vieta, kur mums vajag izrādīt, teiksim, savus kaut kāds ātrumu īpašības vai kas cits. Vēl viena lieta, ko es varu pateikt. Mums likumdevējs ir pašvaldībai atļāvis šobrīd arī sodīt par ātrumu pārsniegšanu. Rīgas pašvaldības policija ir gatava tam. Rīgas pašvaldības policija ir iegādājusies netraferētos automašīnas, un mums būs arī šie radari tajās, un mēs sakosim līdz tam, tā kā es ļoti lūdzu, esam uzmanīgi, ievērojam tomēr ceļu satiksmes noteikumus, un braucam tā, lai visiem būtu droši, un lai viss nonāk droši savos galamēķos, un tajā skaitā arī skolēni un kājām gāja būtu viss kārtībā. Nu, droši braukšana nenoliedzam ir svarīga arī elektro skūteru izmantošanas gadījumā. Protams, vispār elektromobilitāte un mikromobilitāte ir tāda pilsētām lielām vispār tāds cerīgs skats uz svaigāku gaisu un cilvēku brīvu pārvietošanos, bet kā ir ar pašreizējo situāciju, ja mēs par šiem e-skūteriem runājam, cik liela kārtība valda pilsētā, jūsprāt, un ko tur vēl tomēr vajadzētu uzlabot, jo tur bieži vien tas ātrums tik un tā nešķiet īpaši ierobežots. Ātrumam vēsturiskā centrā jābūt 20 km stundā. Tas, ka kāds privātais, teiksim, elektroskrējuteņa lietotājs to neievēro, mums ir diezgan grūti viņu nokontrolēt. Es tikko minēju radars, nu, tad mums policija būtu ļoti jānoslogo, ja mēs vēl to izdarītu. Es vienīgi visu varu arī tur aicināt, jo arī elektroskrējutens ir pietiekoši ātrs un bīstams Rīgas, un kājām gājies arī tur var nopietni ciest. Šobrīd mums ar mikromobilitātes asociācija ir izveidojusies labas attiecības. Mēs esam vienojušies,
tātad vēsturiskajā centrā 20 km/h. Ir viens, ir arī Bolts, saukšu pat viņas vārdā. Viņi arī pašu savu iniciatīvu naktī tumšajās stundās arī ir samazinājuši ātrumu, tātad līdz 20 km/h ar šo nomas skrējreteni. Mēs esam gājuši, tik, mums ir Vecrīgā un pirmajā zonā pie Vecrīgas ir izveidotas speciālās elektroskrējreteņu novietošanas vietas, kur tikai tur var pabeigt braucienu, kas arī ir uzlabojuši šo kārtību pilsētā, kas ir ļoti labi. Skrējreteņi vairs netiek nomētāti pa ietvēm un cilvēki var drošāk un ērtāk pārvietoties. Mēs turpināsim arī to nākamajā sezonā, šobrīd jau šī sezona tomēr tuvojās noslēgumam. Mums šis saruns ir un kopā ar nozaru mēs strādājam, arī viņi ir saprotoši, jo esmu teicis diezgan stingri. Ja nebūs šī sadarbība, mēs varam iet uz galējo aizliekšanu, arī vispār skrējreteņu aizliekšanu izmantošanā Rīgā, ko es personiski nevēlētos. Tieši tādēļ, ka mums ir šī pēdējā jūdze pēc sabiedriskā transporta līdz mājas vietai, līdz vietai, kur tu gribi nokļūt, ir pietiekoši labi un izmantojam un izmantot. Ir atsevišķas pilsētas Eiropā, kuras jau starp citu ir aizliegušas, vai Rīga tiešām varētu spērt šādu soli? Ja šī sadarbība mums nevedīsies, ja sūdzības būs daudz, ja tiešām nebūs sapratni no sabiedrības viedokļa, tad mums nekas cits neatliks, bet mums būs ļoti grūti aizliegt šos privātos elektroskrējreteņu lietotājus. Tā kā, skatīsimies, mums ir, es teiktu, šobrīd mēs esam šeit panākuši kārtību. Ja ar to nepietiks, ja vajadzēs vairāk, strādāsim arī pie tā. Ko, paldies, lai droši gludiem ceļiem un savstarpēji cienošiem satiksmes dalībniekiem bagāts jaunais gads, mācību gads, sezona. Un paldies par interviju tik tālu.